Re, viss ēters ir te! Spilgti, krāšņi, rakstu rakstiem izrakstīti. Tādi ir suitiem raksturīgie cimdi. Un tie atšķiras no citvietas Latvijā tapušajiem. Lai apzinātu šo bagāto kultūrvēsturisko mantojumu, nereizi vien apciemoti suiti un dažādas krātuves. Līdz šim apzinātais ir izdots apjomīgā pētījumā, kas ir noderīgs ne tikai pētniekiem, bet arī tiem, kuri vēlas adīt. Cimdi bieži mums ir glābiņš, jādod viņiem jauns ir lādiņš. Tā grāmatas suita pierkstēņa un dūrēņa atvēršanas svētkos dzied suitu sievas. Aiz vairāk nekā 650 lapas puš plašā pētījuma slēpjas 10 gadu darbs. Nu te vienviet ir apkopoti aptuveni 90% to suitu cimdu, kas atrodami un ir dokumentēti dažādos Latvijas muzejos un krātuvēs. Bet skaits, aiz kura punktu nevarēs likt nekad, ir pašā suitu kopienā individuālajos krājumos saglabātie un rūpīgi taupītie, ko adījušas dzimtu iepriekšējās paaudzes. Arī daļa šo cimdu pāru nu ir iegūlusi grāmatas lapās. Saknes aug jau no 2011. Gada, kad biedrība īstenoja pirmo lauku pētījumu, jo šo lietu vairāk kustina, jo vairāk pērlis no tā izbirst un uzradās pavisam unikāli eksemplāri, kas iepriekš nebija dokumentēti. Tas ir viens no pakāpieniem ceļā uz Latvijas cimdu enciklopēdiju, bet tāds stiprs pakāpiens, nevis ļodzīgs, nevis plāns, bet tāds, uz kā var pakāpties, lai veidot latviešu cimdu pasauli. Vecākie cimdu pāri ir datēti ar 19. Gadsimtu. Katram ir ne tikai fotogrāfija, bet arī tehniskais zīmējums, kurā izzināts ceļš, kā cimds tapis. Lai to varētu izdarīt pēc iespējas precīzāk, Etniskās kultūras centrs Suiti rīkojas 5 mēnešu ilgas attālinātas meistarklases, teju katram cimdu pārim nelielu fragmentu, adījusi arī grāmatas tehniskās redaktoras Baibas Pilānas vadītā Tautas lietišķās mākslas studija Irbi. Ir vecā cimta fotografija, bet nesaprotam, kā to uzzīmēt. Tā pa visiem tā, kāds pamet ideja, un tā bija arī kāds pāris raksti, ko mēs arī tā kolektīvi atkodām pa visiem. Tā arī bija, jā, jo nav jau neviens vecie jau ir aizgājuši, un tā īsti nav neviens, kas nemāk izskaidrot to. Tā tas ir. Cimdu adīšanas prasmes savulaik suitos bijušas augsti attīstītas, jo cimdi bija ne tikai praktiskas apģērbs, bet arī ar rituālu nozīmi. Ar tiem greznojās, tos ziedoja un dāvināja dažādos godos. Kristībās īpaši daudz cimdu bija jādarina kāzām, arī bērēm bija savs pūrs. Grāmatā iekļuši arī skaidrītas Snagliņas mammas Rozālijas darinātā bēru pūra cimdi. Šādu pūru cilvēks gatavoja vēl šai saulē esot, lai bērēs tā būtu kā viņa pēdējā pateicība visiem, kas palīdzējuši tās rīkot. Mums ģimenē raksturīgi bija tā, kad cilvēkam aizjot mūžībā, nevienam mēs neņēmām apbedītājus no biroja. Mēs iztikām ar radiem, ja? Ar vīriešiem radiem, mazbērniem, mamma, piemēram, mazdēlu nesa. Un tad arī tie cimdi palika vien daļa tajā ģimenē, ja? Jo tie nesējiem jau pienācās cimdu pāris, vai ne tas, kas zārku nesa. Tā kā latviešu etnogrāfiskie cimdi ir iecienīti arī ārpus Latvijas, tad pētījums ir arī angļu valodā. Ieva Benefeldalans Peršavicu, Skrundas televīzija.